Draugi, esiet sveicināti Elizejā lieldienu laika 4. Svētdienā ar seno latīnisko nosaukumu jubilāte, gavilējiet. Lai gan varu pavisam labi iedomāties, ka ir pietiekami daudz cilvēku šajā pasaulē, šajā pašā mirklī, kuriem būtu ļoti grūti kaut kā gavilēt un priecāties par to, kas notiek viņu dzīvēs. Iespējams, kādiem no mums ir tieši tāda pati izjūta. Un tomēr šī konkrētā svētdiena un svētdienas kopumā aicina mūs raudzīties uz dzīvi daudz, daudz plašāk. Atcerēties un pamanīt tās neskaitāmās svētības, neskaitāmās žēlastības situācijas, kuras Dievs mūsu dzīvē ir devis, un raudzīties uz savu dzīvi kopumā un pamanīt, ka tur ir pietiekami daudz, par ko priecāties, par ko gavilēt. Svētdiena jau tādēļ mums ir dota, lai mēs atcerētos šos īpašos mirkļus. Mirkļus, kuros esam varējuši atkal sajust un piedzīvot Dieva tuvumu, viņa klātesamību, viņa labvēlību. Ne tikai šī svētdiena, katra svētdiena atgādina, ka Dievs ir labs, Dievs ir labs tagad. Lūk, mēģināsim to sajust un piedzīvot visi kopā arī mēs šajā svētdienā. Un iesāksim kā parasti ar lasījumu no svētiem rakstiem, kas ir paredzēts šai konkrētai svētdienai, un tie ir vārdi, kurus mēs atrodam Jesajas grāmatā 40. Nodaļā. Paceliet augšu pacis, redziet, kas radīs šos, kas pēc skaita visiem to pulkiem liek rasties, kas tos visus nosaucis vārdā, savā lielajā varā un spēka stiprumā, ka tur netrūkst nenieka. Jēkab, kādēļ tu saki un tu, Izraēl, runā, manas gaitas kungam apslēptas, Dievam gar manu tiesu nav daļas. Vai tu nezini, vai tu neesi dzirdējis, mūžīgs Dievs ir kungs, kas radīs zemes malas, viņš nepagurs un nepiekusīs, neizdibināma ir viņa saprašana. Viņš nogurušam dod spēku un spēcina to, kam nav stipruma. Nogurst jaunekļi un pagurst varoņi. Kluptin tie klūp, bet kas cer uz kungu, atgūst spēku. Ceļas spārnos kā ērgļi, skrej un nepiekūst, iet un nepagurst. Jā, droši vien viena liela daļa no mums varam izjust šos psalma autoru vārdus, kad viņš atsauc uz cilvēkiem, kuriem ir sajūta, ka viņu dzīves jau Dievs nepamana. Un mēs varam justies divējādi ar šo. No vienas puses iedomāties, ka ja jau Dievs mūs nepamana vai Dieva vispār nav, tad jau mēs varam darīt, ko vien vēlamies, un tam nebūs nekādu seku, nekādu konsekvenču mūsu un citu cilvēku dzīvēs. Bet viena daļa varbūt ar šo izjūtu dzīvo un izjūtu un piedzīvo to kā lielu trūkumu, ka lūk, Dievs mūs ir atstājis novārtā. Es jau esmu tik mazs, ka viņš mani pat nepamana. Un tomēr psalma autors mūs iedrošina, ka Dievs ir klātesošs mūsu dzīvēs. Viņš redz mūsu centienus pēc labākas dzīves, viņš redz arī mūsu kļūdas, mūsu vājumu, mūsu neizdošanos. Bet ikreiz, kad mēs nākam viņa priekšā, ikreiz, kad mēs apzināmies savu dzīvi norisināmies viņa priekšā, ikreiz, kad jūtam nožēlu par to, kas nav sanācis, ko gribētos labāk. Ikreiz, kad jūtamies dzīvē paguruši, bez spēka, viņš ir gatavs mums
dāvāt savu labvēlību. Viņš ir gatavs mūs aizvien stiprināt un iedrošināt. Jo tā patiešām ir. Savos centienos pēc labākas dzīves mēs ne tikai nogurstam, mēs pamanāmies nodarīt lielā mērā pāri arī sev, viens otram un beigās arī mūsu radītājam. Bet, ja uzticam viņam savu dzīvi, viņš dāvā mums piedošanu. Un arī mēs šajā brīdī esam aicināti aizdomāties par visām tām situācijām, ļoti konkrētajām, mūsu ikdienā, mūsu attiecībās, ģimenē, darbā, draugu pulkā, kur esam darījuši viens otram pāri, kur esam iespējams kļūdījušies, kur ir izpaudies mūsu vājums un mūsu nogurums. Un to mēs esam aicināti nolikt Dievu priekšā, izlūkties viņa svētību, žēlastību un piedošanu. Tādēļ šajā brīdī mēs to darīsim ar tiem vārdiem, kas daudziem mums šeit Elizējā ir labi zināmi. Dievs, dod man dvēseles mieru, pieņemt to, ko es nespēju mainīt, drosmi mainīt to, ko spēju, un gudrību atšķirt vienu no otra. Tu, mans Dievs, atņem man visu, kas man traucē tuvoties Tev. Tu, mans Dievs, dodi man visu, kas mani tuvina Tev. Tu, mans Dievs, atņem mani man un atdodi mani pilnīgi pats sev. Jā, šajā brīdī to drīkstam piedzīvot mēs ik viens, kas šajā brīdī esam kopā šeit Elizējas svētbrīdī, kas domājam par savu dzīvi, kas jūtamies noguruši, varbūt arī nožēlas pilni, mēs drīkstam to apzināties, ka viņš, mūsu radītājs, nav mūs atstājis. Viņš aizvien mūs uzlūko. Uzlūko ar labu prātu. Un arī šajā brīdī pamanīsim, sajutīsim un atgādināsim sev, ka Dieva žēlastība mūs aizvien turpina nest. Viņa gaisma mūs turpina caurstrāvot, viņa piedošana mūs turpina dziedināt. Dosim sev laiku iesakņoties šajā pieredzē. Apostols Pāvils reiz sacīja, Dievs, kas radīs pasauli un visu, kas tanī, būdams debesis un zemes kungs, nemājo rokām celtos tempļos, un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā vajadzētu. Viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. Viņš nav tālu nevienam no mums, jo viņā, mēs dzīvojam un rosāmies un esam. Viņa draugi, šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kas ir paredzēti šai konkrētai svētdienai, un tas ir lasījums Jāņa evaņģēlijā 16. Nodaļā, kur no 16. Līdz 22. Pantam
mēs lasām šādi. Jēzus sacīja: Vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet. Tad daži viņa mācekļi sāka runāt savā starpā. Kas tas ir, ko viņš mums saka? Vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet, un es aizeju pie tēva. Viņi sacīja, kas tas ir vēl brīdi? Mēs nesaprotam, ko viņš saka. Jēzus zināja, ka tie grib viņu izjautāt, un tiem sacīja. Vai jūs izjautājat cits citu tādēļ, ka es jums sacīju vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža mani atkal skatīsiet? Paties, paties, es jums saku. Jūs raudāsiet un sērosiet, bet pasaule priecāsies. Jūs bēdāsieties, bet jūsu bēdas pārtaps priekā. Kad sieviete dzemdē, tā ir noskumusi, jo viņas stunda ir klāt, bet kad viņa bērnu ir dzemdējusi, šīs ciešanas viņa vairs neatceras aiz prieka, ka pasaulē piedzims cilvēks. Tāpat arī jums tagad ir bēdas, bet es jūs atkal redzēšu, un jūsu sirds priecāsies, un neviens jums neatņems jūsu prieku. Mēs lūksim. Mīļais debes Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā rītā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem. Jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Es esmu teju vai absolūti pārliecināts, ka ik viens no jums savā dzīvē, nu vismaz kaut reizi, ir gājis cauri nopietnai krīzei. Nu visticamāk pat vairākām. Jo pirmā no tām ir pati mūsu piedzimšana. Pēdējā būs nomiršana. Bet pa vidu vēl ir dzīve, ar visu tās attīstību un dinamiku. Gribam vai nē, bet mēs dzīvojam tādā pasaulē, kurā cilvēka eksistence citādi nemaz nav iespējama. It kā jau vienkārši un saprotam iemeslu dēļ. Proti, lai izdzīvotu, mums jāspēj pielāgoties noteiktai videi un apstākļiem. Taču ir viena problēma. Gan mēs paši, gan arī vide un apstākļi ar lielāku vai mazāku ātrumu nepārtraukti mainās. Dažāda veida pārmaiņām ilgstošākā laika periodā uzkrājoties, mums nākas atzīt, ka reiz iegūtās zināšanas un apgūtās prasmes īsti vairs nav derīgas. Un atkal, ja gribam izdzīvot, jāmēģina pielāgoties jaunajai situācijai. Varbūt jārevidē savi uzskati un pārliecības, varbūt jāapgūst jaunas iemaņas un prasmes. Un tā visa mūža garumā. Tas reti, kad notiek tā viegli un pašsaprotami. Patiesībā tas nekad nenotiek nedz viegli, nedz pašsaprotami. Neviens jau nevēlas piedzīvot krīzes labprātīgi. Tas ir visnotaļ nepatīkams process, jo tajā cilvēks bieži vien jūtas bezspēcīgs, apmaldījies, neizpratnē par to, kas notiek un neziņā par savu nākotni. Un pat ja mēs arī nojaušam pārmaiņu tuvošanos, pat ja kādi signāli un priekšvēstneši jau ir redzami, nu ja vien iespējams, mēs vienalga cenšamies to visu pēc iespējas ilgāk ignorēt,
izvairīties un izlikties, ka uz mums jau tas viss tā īsti neatiecas vai arī vienkārši aizies garām. Arī šāda reakcija ir saprotama. Enerģijas taupīšanas nolūkos cilvēkā ir vēlme pēc iespējas ilgāk saglabāt kaut kādu optimālu stāvokli. Kad viss ir puslīdz zināms, paredzams un ienākumu izdevumu bilance ir skaidra. Bet krīzes savukārt gandrīz vienmēr ir saistītas ar papildus enerģijas tēriņiem. Vienalga vai runa ir par skolas eksāmenu kārtošanu, attiecību pārtraukšanu vai jaunas profesijas apguvi. Pārmaiņu sākums ir kā tikko parādījušās zobu sāpes, gan jau, ka mēs apmēram zinām, par ko ir runa. It kā jau vēl nekas, tikai mazliet un tikai reizums iesāpes. Taču ir skaidrs, būs jāiet pie zobārsta. Bet laika nav, naudas nav, enerģijas nav, motivācijas nav, un tādēļ ļoti gribas cerēt, ka tas jau nekas, tikai vējš sapūta, tikai kaut ko pārāk augstu iedzēru vai pārāk karstu kaut ko iedu. Gan jau pāries. Protams, jebkura krīze agri vai vēlu pāriet, tiešām. Taču, ja gribēsim palikt dzīvi, ja gribēsim aizvien augt un veidoties, tā prasīs mūsu uzmanību, mūsu laiku un papildus pūliņus. No tās nevarēs izvairīties. Tad lūk tieši par to, par krīzi, arī šodienas stāsts Jāņa evaņģēlijā. Konkrēti runa ir par Jēzus attiecībām ar mācekļiem, pirms un pēc viņa krusta nāves un augšām celšanās. Taču plašākā nozīmē tas tikpat labi ir stāsts par mūsu attiecībām ar Dievu, pirms un pēc kārtējās krīzes mūsu pašu dzīvēs. Pamanīsim šajā procesā, trīs diezgan skaidri pamanāmas un atšķiramas fāzes. Patiesībā labi zināmas un visticamāk nereizi vien novērotas arī savā ikdienā. Tā pirmā fāze – ierastā dzīve, kurā pamazām parādās noteikti signāli par tuvojošos krīzi. Otrā fāze – pati krīze, ko parasti uztveram kā nelaimi vai neveiksmi. Un trešā fāze – jauna dzīve ar pavisam cita līmeņa apzinātību, atbildību un iespējām. Pirmo fāzi mēs varam ieraudzīt Jēzus teiktajā mācekļiem un viņu nespējā to saprast. Vēl mazu brīdi un jūs mani vairs neredzēsiet. Un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet. Tad daži viņa mācekļi sāk runāt savā starpā, kas tas ir, ko viņš mums saka. Vēl brīdi un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet, un es aizeju pie tēva. Mēs nesaprotam, ko viņš saka. Lūk, jebkuri mājieni, ka kaut kas varētu mainīties, ka Jēzus varētu aiziet, ka viņa klātbūtne vairs nebūtu piedzīvojama, tas viss ir nepieņemami. Tas ir nonsens kaut kāds, kaut kas neizprotams, kaut kādas blēņas viņš runā. Tajā brīdī mācekļi Jēzus sacīto nesaprot, vai varbūt pat varētu sacīt atsakās saprast. Nemaz nerunājot par to, lai saklausītu viņa teiktajā kādas nianses, kādus norādījumus attiecībā uz viņu nākotni un savstarpējām attiecībām. Interesanti, ka Jāņa evaņģēlijs šeit lieto divus atšķirīgus vārdus redzēšanai. Pirmo varētu tulkot kā
vērošana. Agrīnajā kristietībā grieķu vārds teorija nozīmēja to pašu, ko latīņu kontemplācijo, tiešu, nepastarpinātu dieva pieredzi. Tādu spontānu, bez īpašas piepūles, īstenotu vērošanu. Ar šo vārdu Jēzus apraksta līdšanējās attiecības ar mācekļiem. Viņa kopība bija tik cieša, tik tuva, tik pašsaprotami ikdienišķa, ka viņi bez jebkādas īpašas piepūles varēja piedzīvot un baudīt viens otra klātbūtni. Ne jau, ka viss būtu skaidrs, saprotams un noformulēts, bet vienkārši bija labi. Viņi redzēja viens otru. Viņi piedzīvoja viens otru. Un, ja arī bija kas neskaidrs, ja arī bija kādi pārpratumi, to visu kompensēja Jēzus klātbūtne. Taču vēl mirklis, Jēzus saka, un šāds laiks būs beidzies. Tas nevar ilgt mūžīgi. Šajā pasaulē viss mainās. Katrai pieredzei ir savs laiks un sava vieta. Mūsu uzdevums ir to pamanīt, novērtēt un saprast tās vietu tālākajā dzīvē. Un Jēzus, kā jau tas bieži notiek, izmanto kādu ikdienišķu piemēru, kādu ikdienišķu tēlu, notikumu, kam būtu jāpalīdz par kaut ko aizdomāties. Un šoreiz viņš lieto bērna piedzimšanas metaforu. Jā, ir kāds laiks bērna un mātes attiecībās, kad šīs attiecības ir absolūti nepastarpinātas un dabiskas, darbojas bez īpaši apzinātas piepūles. Tā ir tāda absolūta simbioze. Pirms piedzimšanas bērns vēl ir daļa no pašas mātes. Visu savai labsajūtai un augšanai nepieciešamo viņš saņem automātiski. Ne jau, ka bērnam viss būtu skaidrs, saprotams un noformulēts, bet vienkārši ir labi. Taču bērns pamazām veidojas, aug, attīstās. Un ja nebūtu dzemdību šīs pirmās nopietnās krīzes cilvēka dzīvē, un bērns turpinātu augt mātes miesās, bojā aizietu viņi abi. Krīzes, lai cik nepatīkamas, bieži ir liecība tam, ka cilvēks tomēr ir dzīvs, ka viņš uz dzīves pārmaiņām reaģē veselīgi un pareizi. Tas nenozīmē, ka nav sāpju, ka nav baiļu, ka nav neziņas. Tas viss ir. Un dažkārt ļoti. Un dažkārt, diemžēl, notiek, ka cilvēks kādu no savām krīzēm nespēj pārdzīvot. Un cilvēka dzīve beidzas. Dažādu iemeslu dēļ cilvēka rīcība esošais resurss ir izrādījies pārāk mazs vai pielāgoties nespējīgs. Kāds nomirst mātes miesās? Kāds pieaudzis būdams nodzeras līdz nāvei? Bet kādu pārsteidz nedziedināma slimība vai nelaimes gadījums? Bet mēdz būt arī tā, ka krīzi izraisa nevis nespēja, bet nevēlēšanās pielāgoties. Nevēlēšanās mainīt savus uzskatus, apgūt jaunus izdzīvošanas paņēmienus. Un ne jau vienkārši kādas stūrgalvības vai muļķības dēļ, bet nereti savas pārliecības dēļ. Un dažkārt negribēt mainīties prasa vēl lielāku drosmi un spējas nekā vienkārša padošanās izdzīvošanas instinktam. Lūk, Jēzus krusta nāve šajā ziņā bija uzskatāms piemērs. Izdzīvot
un vienlaikus palikt uzticīgam Dieva mīlestībai un tās apliecināšanai, vienā brīdī kļuva neiespējami. Šīs abas nostājas nevarēja apvienot. Un kā to rādīja klusās nedēļas dramatiskie notikumi, izvēle starp vienu un otru izdzīvot vai palikt uzticīgam Dieva mīlestībai un tās apliecināšanai, šī izvēle nebūt nebija viegla un pašsaprotama. Tieši otrādi, līdz pat izmisumam, līdz pat agonijai grūta. Lai gan pats Jēzus jau zināja, ka tā notiks, un ik pa laikam brīdināja par to savus mācekļus, viņš varbūt tādā veidā to atgādināja arī pats sev. Cena par iekšējo integritāti un uzticību saviem principiem var izrādīties ļoti augsta. Taču pasaulē, kurā dzīvojam, ne tikai krīzes, bet arī nāve, ir daļa no dzīves. Daļa no Dieva dotās dzīves, Dieva vadītās dzīves, Dieva mīlētās dzīves. Jā, kā savulaik rakstīja apustuls Pāvils, tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Arī krīzes, beigās arī nāve. Visas lietas nāk par labu. Vai mēs vispār jau kad to spēsim aptvert un saprast? Varbūt tikai tad, kad būsim izgājuši cauri kādai savas dzīves visdziļākajai krīzei un būsim palikuši dzīvi. Varbūt tikai tad, kad būsim nonākuši tajā trešajā fāzē, proti, kad būsim spējīgi paraudzīties uz dzīvi, nu jau ar pavisam cita līmeņa apzinātību. Kad attieksmies pret mums dāvāto dzīvi ar lielāku atbildību, un kad spēsim tajā ieraudzīt daudz plašākas iespējas nekā pirms krīzes. Jo tieši tas notiek, kad lietojot Jēzus piedāvāto līdzību, sieviete dzemdē bērnu. Lūk, tās jau ir pavisam cita veida attiecības. Nevairs tik dabiskas, pašsaprotamas un automātiskas. Tagad vairāk jāpiedomā, vairāk jāpiepūlas, attiecības jāveido krietni apzinātākas. Tā būs pavisam cita veida redzēšana. Tā būs Jēzus vārdu lietojot skatīšana. Nevairs iepriekš pieminētā teorija, jeb kontemplācijo, tāda spontāna, bez īpašas piepūles īstenot vērošana, tieša, nepastarpināta pieredze. Nē. Tagad tas drīzāk būs tas, ko latīniski dēvē par meditācijo, domāšanu, jeb apzinātu, mērķtiecīgu prāta pievēršanos, lai pamanītu, lai ieraudzītu un beigās saprastu. Cita veida redzēšana, par kuru tajā brīdī apjukušajiem mācekļiem stāsta Jēzus, šī cita veida redzēšana nozīmēs pievērsties, būt atvērtam, piedomāt, būt gana uzmanīgam, lai piemēram vēlāk dārzniekā ieraudzītu Kristu tur pie kapa, lai svešiniekā Emavas ceļā ieraudzītu Kristu, lai krastā stāvošajā nepazīstamajā cilvēkā ieraudzītu Kristu, lai pamanītu viņu savā vidū, lai pamanītu viņu svešiniekos un tajos, kuriem šajā pasaulē tiek darīts pāri. Tā būs cita veida skatīšanās. Un Jēzus saka, jūsu sirds priecāsies,
un neviens jums neatņems jūsu prieku. Kad viņa bērnu ir dzemdējusi, šīs ciešanas viņa vairs neatceras. Aiz prieka, kad pasaulē piedzimis cilvēks. Lūk, augšām celtais Kristus ir pasaulē no jauna piedzimušais cilvēks, kuru vairs neierobežo nedz miesa, nedz telpa, nedz laiks. Viņš ir sastopams jebkurā cilvēkā, jebkurā vietā, jebkurā laikā. Kad vien mūsu acis un sirds ir atvērtas redzēt. Jā, mātei ar piedzimušo bērnu attiecības nu jau būs pavisam citādāks nekā pirms viņa piedzimšanas. Viņš augs lielāks, viņš kļūs aizvien patstāvīgāks, pieaugušāks. Tās būs attiecības, kurās vajadzēs aizvien vairāk brīvības un savstarpējas cieņas. Aizvien mazāk tajās būs pašsaprotamā un garantētā. Šādas attiecības pamazām kļūs aizvien līdzvērtīgākas. Vismaz tām būtu jābūt, jākļūst tādām. Varbūt tieši tā arī mūsu krīzēs un mūsu attiecībās ar Dievu un līdz cilvēkiem. Cauri grūtībām un pārbaudījumiem pamanīt un ieraudzīt. Žēlastības un svētības klātbūtni, dažādās situācijās, dažādos cilvēkos. Būt par to pateicīgiem un priecīgiem, baudīt un sniegt viens otram brīvību, bet neaizmirst arī savstarpēju respektu un cieņu. Jā, dzīve bez krīzēm diemžēl nav iespējama. Taču krīzes noteikti varam izmantot, lai mācītos, lai augtu un pamazām kļūtu par labākiem cilvēkiem. Galu galā, tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Arī šodien. Viņa draugi, uzklausījuši Dievu vārdu, piedzīvojuši evaņģēlija pasludinājumu, mēs esam aicināti tam atsaukties, atbildēt ar savu iekšējo atvērtību, paļāvību un uzticēšanos, un apliecināt savu ticību. To mēs arī šajā brīdī darīsim, lietojot senajā ķeltu tradīcijā balstītus ticības apliecības vārdus, kas ir atrodami pie šī dievkalpojuma apraksta. Mēs ticam, tu visu Dievu Dievs, ka tu esi mūžīgais dzīvības Dievs. Mēs ticam, tu visu Dievu Dievs, ka tu esi mūžīgais mīlestības Dievs. Mēs ticam, Dievs visa radītājs, ka tu esi radījis debesu augstumus, ka tu esi radījis jūras dziļumus, ka tu esi radījis zemes pamatus. Mēs ticam visu tautu Dievs, ka tu esi radījis mūsu dvēseles un tām licis pamatus, ka tu esi radījis mūsu miesas un devis tām garu, ka tu esi radījis mūs pēc sava tēla.
ar visu dzīvi mēs tevi godinām, ar visu spēku mēs tev paklausām, ar visu prātu tev sevi atdodam, ar visu sirdi mēs tevi pielūdzam. Un šajā brīdī arī mēs visi esam aicināti nākt Dievu priekšā ar savām lūkšanām, aizlūkšanām un pielūkšanu. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debes Tēvs, mēs pateicamies, ka Tu esi dāvājis mums šo pasauli, šo dzīvi, ka Tu esi devis mums iespēju būt, ka esi mūsos ielicis kādu bezgalīgi lielu un skaistu potenciālu, ka esi ļāvis mums šajā pasaulē ienākt un piedzimt. Un mūsos ielikto potenciālu lēnām un pamazām attīstīt un veidot. Tu raugies uz mums, jā, gluži kā varbūt dārznieks raugās uz to, ko ir iesējis un iestādījis, un priecājis par to, kā viss aug, kā plaukst pumpuri, kā plaukst un zied puķis, kā tiek nesti augļi. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo iespēju, kas mums ir dota, lai arī vienlaikus apzināmies, ka būt cilvēkam un dzīvot savu dzīvi, tas nemaz nav tik vienkārši un viegli. Tas ir zināms izaicinājums. Mums ir nepārtraukti jāpielāgojas videi, kurā atrodamies, apstākļiem, situācijām, notikumiem, cilvēkiem, jo viss šajā pasaulē plūst un mainās. Visu caurvī kāda neizsīkstoša enerģija, kāda plūsma, dzīvības plūsma. Un mēs esam daļa no tā visa. Un mums tajā ir jāmācās iekļauties, vienlaikus nepazaudējot sevi, vienlaikus attīstot un veidojoties par tādiem cilvēkiem, kādus tu gribi mūs redzēt. Un tas nozīmē, ka ik pa brīdim, ik pa laikam mēs piedzīvojam arī kādus izaicinājumus, kādas krīzes, jā, kādas aizķeršanās, brīžus, kur piepeši konstatējam, kaut kas ir tik ļoti mainījies, ka mēs nespējam tam tikt līdzi, mēs nespējam kaut ko apgūt, mēs nespējam kaut ko izzināt, saprast, mēs nespējam paši pietiekam ātri mainīties un apgūt kādas jaunas prasmes. Šādas krīzes, šādi izaicinājumi, šādi izaugsmes, lūzieni, lēcieni, tie ar mums notiek ik pa laikam un ik pa brīdim. Bet mēs lūdzam Tev, Kungs, palīdz mums no tā nebaidīties, palīdz mums no tā nevairīties, necensties no tā izbēgt, aizbēgt, izlikties, ka tas uz mums neatiecas. Dod mums pietiekam daudz drosmes iet cauri šīm krīzēm, iet cauri dzīves pārbaudījumiem, ticībā un paļāvībā, ka šī pasaule kopumā ir laba, ka kopumā viss, kas ar mums notiek, beigās var nākt mums par labu. Jo šī pasaule ir tevis radīta, tā visa atrodas, Kungs, tavās rokās. Tu nes šo pasauli, tu nes arī katru no mums. Tu lolo katru no mums, lai kas ar mums notiktu, lai kam mēs ietu cauri. Palīdz nenobīties no krīzēm un apzināties, ka tu esi līdzās, lai mūs iedrošinātu, stiprinātu, dotu savu gudrību, savu mīlestību, kas atraisa mūsos spēku, kas atraisa mūsos enerģiju, kas palīdz atrast risinājumus, jā, bieži vien pat tur, kur šķiet to nemaz nav. Un pat ja arī mēs paši šos risinājumus nespējam atrast, tad pasaulē ir pietiekami daudz cilvēku, kas ir gatavi palīdzēt, kas ir gatavi atbalstīt.
un beigu beigās visa šī pasaule kopumā ir tavas labvēlības piepildīta. Palīdz mums tam uzticēties, palīdz mums tam ļauties, lai katra krīze, kuru piedzīvojam un kurai ejam cauri, lai tā dara mūs mazliet gudrākus, mazliet stiprākus, mazliet pazemīgākus un mazliet pateicīgākus. Jo dzīve tas ir brīnums, dzīve tā ir tava žēlastība. Mēs lūdzam, kungs, par visiem, kuri šobrīd iet cauri kādām krīzēm un pārbaudījumiem. Mēs lūdzam par visiem, kuriem ir sajūta, ka viņi ir iestrēguši un neredz izeju. Mēs lūdzam, kungs, atdari viņu acis un viņu sirdis, lai viņi var ieraudzīt tevi sev līdzās, lai viņi var apzināties tavu labvēlību arī savās dzīvēs, lai tas iedvesmo, lai tas stiprina. Un visu, kas vēl mūsu dzīvēju un mūsu tālākajām gaitām, kādas vien tu mums tās būs lēmis, visu, kas mums vēl ir nepieciešams, to mēs izlūdzamies tev ar tiem vārdiem, kurus tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs, kas pāri visam, tavs vārds ir svēts, tava klātbūtne aizvien tuvāka. Tavs nodoms piepildās debesīs un virs zemes. Tu mums dod mūsu dienišķo daļu un mūsu nepadarīto neatprasi, lai arī mēs neatprasītu viens otram. Neieved mūs šajā kārdinājumā, bet atturi no ļaunuma, jo tu esi klātbūtne, spēks un gaišums, vienmēr un visur. Mīļie draugi, paldies par iespēju šajā rītā mums visiem būt kopā, lai mums visiem ir izdevusies priekšā stāvošā nedēļa. Paldies visiem, kas sekojat Elizejai, kas interesēties par mūsu veidotajiem raidījumiem. Paldies par jūsu atbalstu daudzos un dažādos veidos, par jūsu aizlūkšanām, par to, ka dalāties ar mūsu ierakstiem, par to, ka paši abonējat un esat parakstījušies uz kanāliem YouTube un Facebookā. Paldies arī par jūsu ziedojumiem. Tas ir ļoti konkrēts veids, kā mēs varam turpināt savu kalpošanu. Paldies arī Vandai par atbalstu un par ziedu kompozīcijām, ne tikai studijā, bet Elizejā kopumā, Elizejas telpās. Priekšā stāvošajā nedēļā es pats būšu nelielā atvaļinājumā, tādēļ mani autora raidījumi šajā nedēļā nenotiks, bet rīta lūkšanas tās gan skanēs. Tām aicinu aizvien sekot un pievienoties šajās lūkšanās. Bet mans kolēģis turpina darboties svētdienas vakarā, tātad Bībeles studija par pirmo Mozus grāmatu 18.30. Pirmdien, pulksten 7. Vakarā brīdis kopā, trešdienas rītā svētbrīdis ar svēto vakarēdienu, pulksten 8. No rīta šeit Elizejā, Rīgā, Avotu ielā 21, laipni gaidīti. Tā kā manis nebūs, tad, lūk, trešdienas vakars izpaliks arī domu improvizācijas, jo formāts paredz abus no mums. Tā tad nebūs arī vakara stāsti, bet, kā jau sacīts, nākam svētdien, atkal Elizejas svētdiena un rīta vakara lūkšanas, protams, paliek un paliekam arī kopā tajās. Mīļie draugi, paldies par šodienu, lai mums visiem ir mierīga un Dieva gara caurstrāvota svētdiena un arī priekšā stāvošā nedēļa. Visu labu!